Nu gan pievērsīsimies izglītības tematikai. Skolotāju izglītības projekta Mācīt spēks mērķis ir spējīgu un motivētu dažādu jomu profesionāļu piesaisti skolotāju darbam nodrošinot ar nepieciešamo izglītību un arī praktiskās mācības. 90 topošie skolotāji jūlija vidū uzsākuši vasaras mācības, lai jau ar 1. septembri paralēli studijām izvēlētajā augstskolā uzsākt darbu skolās visā Latvijā. Bet uz sarunu mums šorīt pievienojas Mācīt spēka vadītāja Ruta Zahārova. Labrīt. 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 Kāda ir tā skaitliskā aina? Kā nonācāt līdz tiem 90, kuri tad ir uzsākuši šīs vasaras mācības projektā un cik lielu atlasi kopumā viņi izgāja? Šajā gadā pieteikumu skaits bija gana liels, un atlase izturēja vairāk kā 100 kandidāti, 134 bija, bet tā kā mums šis domāšanas un gatavošanās posms kopš agra pavasara līdz jūlijam ir gana garš, tā ir arī katram kandidātam iespēja līdz galam saprast, vai viņš ir gatavs šīm te pārmaiņām un ir gatavs šobrīd ieiet skolā, sākt strādāt par skolotāju un arī studēt vienlaicīgi. Un tā mēs šobrīd esam līdz tiem 90 nonākuši. Tātad faktiski kā vēl varēja būt vairāki vietiņas arī, ja? Nu, varēja būt tie smukie apaļie 100 skaitliski, bet... Nu, arī bet 90 šobrīd, nav slikti. Bet arī 90 ir labi, un mums ir liels prieks, ka dalībnieki šogad arī ir no visiem reģioniem. Arī Latgales pusē mēs veiksmīgi esam atraduši vakances tiem, kas šobrīd ir uzsākuši dalību, jo šis ir tāds obligāts nosacījums darba vidē balstītām studijām, ka viņiem līdz jūlijam ir jābūt atrastai darba vietai skolā. Nu, ņemot vērā publiski piemo informāciju problēmām atrast darbu, kā nevajadzētu būt visas skolas sūdzes par to, ka skolotāji viņiem nav? Jā, piekrītu, tā ir, bet šeit jāsaprot, ka nu, ne katrs no mums var mācīt jebkuru priekšmetu. Un ja skolotājiem ir šī specifika, piemēram, sociālo zinību priekšmetam, tad šis laikam ir tas gadījums, kurā ir diezgan grūti atrast visiem interesantiem, jo piesakās no sociālo zinātņu joms, piesakās ļoti daudz interesanti kļūt par skolotāju. Bet tad īsti nav tāda garantija, ka, nu, teiksim, ar 1. septembri visi šie 90 arī būs pedagogu kādā Latvijas skolā? Nē, šie 90 būs, šiem visiem ir sarunātas vakances, un, nu, ja vien kāds, tā teikt, mans kaķis nepārskries pār ceļu, tad visi 90 būs skolās. Pie koka pieklāvēsim, lai šis mans kaķis nepārskries. Jā, lai tas kaķis neskrien pāri. Mēs šeit arī šobrīd redzam publiski šo te grafiku. 15 skolotāji matemātikai, un matemātika patiešām ir uzmanības centrā. Jā. Šobrīd ņemot vērā eksāmena rezultāts, kas krietni lielu satraukumu, arī daudz sarūktinājumu daudziem ir radījuši. 2000 jauniešu izkrita matemātikas eksāmenā. Cik motivēti ir mācīt spēka ļaudis mācīt matemātiku, starp citu? Vai ir sanācis ar viņiem parunāties? Vakar pusē tiekoties jau Jelgavā un gatavojoties šai nedēļai, tieši sanāca mazā diskusija par matemātikas priekšmetu, un man bija prieks dzirdēt tā no malas, ka viņi nebaidas no šī priekšmeta. Viņi ir gatavi ar savām zināšanām vēl papildināt tās un doties klasēs ar skolāniem kopā šo priekšmetu apgūt, mācīties, nu, lai tās sekmes būtu visiem ļoti augstas. Skaidrs, ka viens ir skolotāja zināšanas, nu, teiksim, te pašā matemātikā, bet otrs ir arī tas psiholoģiskās dabas prasmes ieinteresēt skolēnu, motivēt skolēnu, jo tā ir arī vēl viena problēma, ko šobrīd ļoti daudz pedagogi atzīmē, tai pašos eksāmenu darbos, un tur izskatās, ka vispār ir trūcis motivācijas pat pacensties parādīt tās zināšanas, kas jaunietim ir. Nu, tas ir tāds ļoti sarežģīts jautājums. Protams, ka mācīšanās nav tikai vienā virzienā. Mācīšanās viens māca, otrs mācās, un tad tas process ir sekmīgs. Bet iepriekšējā nedēļā jau mūsu topošie jaunie skolotāji apguvā pedagoģijas un psiholoģijas zināšanas, un ļoti daudz diskusijas vērsās par to, kā ieinteresēt skolēnus, kā strādāt ar dažādiem vecuma posmiem, un kas ir tas, kas liek skolēnam ar prieku iet uz stundām, un kas ir tas, kas varbūt attur, un nu, mēs virzamies uz to, ka katrs mūsu skolotājs mēģina ieinteresēt pēc iespējas visus savus skolēnus un meklē risinājumus mazāk motivētiem un
dod papildus stimulu vairāk motivētiem. Jā, kā minējāt, pedagoģijas un psiholoģijas zināšanas apgūtas jau pagājušajā nedēļā. Kas vēl šajās vasaras mācībās šobrīd ar šiem 90 kandidātiem notiek? Šajā nedēļā intensīvi tiks strādāts mācību priekšmetu jomās un tiks apgūta mācību priekšmetu metodika, lai vieglāk ir gan dažādas tēmas ienest klasē izskaidrot un arī dažādas interesantas metodas pielietot. Un, kas, man liekas, ir pats svarīgākais, ka šajā nedēļā mūsu jaunie skolotāji pašus sevis izbaudīs, ko nozīmē tā mācīšanās, lai tās pašas metodas pēc tam nestu savās stundās. Viņas visus 90, teiksim, kopā vienā grupā vai kaut kā teiks sadalīt? Nē, viņi dalās pa mācību priekšmetiem, ko viņi tālāk mācīs, un tad šobrīd ļoti mērtiecīgi strādāts ar to, lai savu priekšmetu pēc tam pēc iespējas interesantāk un profesionālāk varētu pasniegt skolā. Jā, nu jāteic arī pēdējos gados daudz tiek runāts par skolotāju profesijas prestižu un par to, ka šī prestiža pietrūks. Un tas arī ir tāds sāpīgs jautājums daudziem pedagogiem. Vai arī par šo tematu ir runāts ar mācītspēka ļaudīm? Mēs ļoti daudz runājam par šo tematu, jo mēs visi uzskatām, ka skolotāja profesija ir ļoti svarīga un ļoti nozīmīga, un tā ir prestiža profesija. Un šie jaunie skolotāji, kas šobrīd gatavojas ieiet skolās, viņi visi to tā arī uzskata, un viņi ir lepni par to, ka izvēlējušies šo profesiju šobrīd apgūt un sākt strādāt tajā neatkarīgi no vecuma, kurā viņi šobrīd ir, un mēs ļoti cenšamies celt tādus izcelt pozitīvos stāstus, jo skolotājs, skola, pedagoģi izglītot sabiedrību, tas ir laikam tie atslēgas vārdi, kas ir. Kas ir tā, kardinālākā profesija, ko viņi darījuši līdz šim pretstatā tam skolotāju profesijai? Grūti pateikt, mums ir vēsturnieki, mums ir ekonomisti, uzņēmumu vadītāji, kas piesakās. Un šobrīd vidējais vecums mācītspēks skolotājiem ir ap 35 gadiem ar tādu gana lielu jau iepriekšējo profesionālo pieredzi un patiesu vēlmi dot sabiedrībai kopumā savu iegūto gan zināšanas, gan pieredzi un veidot skolu kā interesantu vietu skolāniem izaugsmē. Nu, ko mēs noteikti ļoti, ļoti ceram, ka mācītspēks skolotājiem šīs motivācijas ir ļoti daudz. Tā ir ļoti stipra, tās pietiks krietni daudziem gadiem uz priekšu. Un tiešām pedagogi mums ir šobrīd ārkārtīgi nepieciešami. Jā, un cerams, ka mūsu saruna arī kalpos kā motivācija citiem pieteikties nākamajās atlases kārtās. Jā, mums taču noteikti var arī uz priekšu, vai ne? Mēs ļoti ceram un jau gatavojamies nākošā gada pieteikšanās. Jā, skaidrs, ka katrs tas dalībnieks ir tāds būtisks pienesums Latvijas pedagogu saimē. Paldies šorīt par sarunu. Paldies.